Nolikt savus telefonus, nolikt telefonus, viss tālāk, ja, kabatā, tur, kur viņu neredz, nedzird, un būt ļoti labā gara stāvoklī, lai varētu noskatīties mūsu Ziemassvētku koncertu. Bye.
tagad iekšā kaut kas jāsaka? Nē, ne divas kārtībā. Cēlies, cēlies! Cēlies! Labvakar! Labvakar! Ir pienācis Ziemassvētku laiks. Rūķu darbnīcā valda liela svētku un darba rosība. Un Ziemassvētku vecītim. Ho, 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 mani draugi! Kā jau katru gadu ir grūtais uzdevums uzzināt, ko tad šogad bērni svētkos vēlas un ko kāro viņu sirsniņas. Rūķi, kā jums šodien veic darbā? Šodien ir iesaiņotas 3089 dāvanas. Ir izmantotas 2 km dāvanu lentes, 3 litri superlīmes un 8 kg grepapīra, kā arī piepildītas 69 burciņas ar balto ziemas prieku. Brangi esat pastrādājumi. Bet veci, pakojot dāvanas mēs aizdomājām. Vai Justina Bībera albums tiešām ir tas, ko afrikāni bērnu sirdi šogad tik ļoti vēlas? Nu, bet pagājiet, viņš bija populārs. Bet bērnu vēlas taču katru gadu mainās. Taisnība. Šķiet, ka man būs nepieciešami trīs rūķi, kādu svarīgu uzdevumu veikšanā. Viens ar asu prātu, otrs ar labām orientēšanās spējām, un trešais ar ašākajām kājām. Ai, atmiņa, kur ir mans palīgs? Rūķis 69? Es skrienu, skrienu! Tad beidz. Tā, pārējie rūķi, stājieties uz skeneri. Noskaidrosim, kurš būs vispiemērotāk. Priekš, sniedzīte. Neizsnīte. Zeltmatīte. Brašulis. Miķelis. Zinīte. Ko tu tur vēl stāvi? Načur? Tā. Nezinīte? Jā! Miķelis? Un zinīte? Urā! Un kas mums jādara? Dāvans pašs nesasaiņosies. Pie darba! Un ko tu te stāvi? Arī. Un jums trim. Jums man ir īpašs uzdevums. Apstaigāt bērnu mājas un sastādīt vēlmu sarakstu. Es jums uzticos. Zinu, ka jūs to izdarīsiet. Kas ir vēlmu saraksts? Nu, tu neatcerīgs. Bērnu vēlmes taču katru gadu mainās. Mums ir jāiet noskaidrot, ko šobrīd viņi vēlas jums saraksts. Es nesapratu. Es jums darbu uzdevu. Ko jūs vēl stāvu? Teiksimies. Ei, teicēji, vēlīgs! Labrīt! Tātad, čaklie Ziemassvētku rūķi devās apciemot bērnus, ielūkojās māju logos un pierakstīja visas bērnu vēlmes. Viss nonāca! Klau, bet mēs vēl neesam bijuši tajā mājā! Ejam, paskatīsimies, kas tur notiek. Iesim! Bērni, mierīgāk novietnieties! Vai jūs uzrakstījāt Ziemassvētku vecītiem, ko vēlaties saņemt Ziemassvētkos? Jā, mammu! Jā, mammu! Labi, tad tos es nolikšu tepat uz galda, lai rūķi viņus var paņemt vēlāk. Bet, mammu, es nolikšu vēstulītus. Labi. Bet tagad gan ir laiks iet gulēt. Bet, mammu, mēs nevaram aizmigt. Nu, tu pastāsti mums pasaku. Nu, labi, jūs tik ļoti vēlaties. Mēs esmu jums stāstījusi pasaku par mārnību. Nē. Nē. Labi, tad klausieties.
Tas nebija parasts skatis, tas bija burvju skatis. Ak, burvju skatis! Jā, par to klīst leģendas jau vairākas gadsimtas. Tās vēsta, ka skatis sved uz maģisko zemi Mārnītu. Starp citu, mūsu mājās ir ļoti līdzīgs skatis, tāpēc stūri. Bet tas, protams, nav burvju skatis, tas ir Daiņa skatis. Un viņa taisīja Daiņa tās. Bet tagad gan ir laiks iet gulēt. Bet, mammu, mēs neesam noguruši pastāvēt tālāk pasakas. Rīt būs pasakas turpinājums. Varbūt tas ir tas īstais skapis? Tas būtu tik jauki, jums mājās būtu burvju skapis. Bet tās ir tikai leģendas. Nu, bērni, saldi guļ savās gultiņās un redz brīnum jaukus sapņus. Bet rūķi bija tā aizraušies ar ideju par maģisko zemi Mārnīju, ka tiem mēs nedzirdēju stāsta beigas un nodomāju, ka istabā esošais skapis viņus aizvedīs uz turieni. Izskatās, ka bērni ir iemiguši. Nu, tad iesim pēc tā saraksta. Nu, iesim, iesim! Eju! Te, kur ir skapis, nu liela iekšā viņā! Pat tiešām, ja nu tā leģenda ir īsta, diez vai! Ceļām! Saraksts ir pie jums, tūlīt tak būs Ziemassvētki. Ir saraksts, skaties, vai ko kabatā ir? Nav. Nav? Tu esi to pazaudējis? Nu, tas bija netīšā. Ko? Vai man doties pie jums? Vai jums? Kaut kas nav kārtībā. Kas viņam pēdīts beidzās? Vai arī zona vainīga? Skaidrs, skaidrs. Cik bais, smešs! Mums ir jāiet turien. Varbūt mums tur kāds varēs palīdzēt. Bet man ir bājums. Nebaidīties arī. Iesim kopā. Jūti!
tagad jūs nezināt, ko darīt. Neko mēs vairs nezinām. Nesaprotam. Labi, tad līdz jums visu pastāstīšu. Nāc pierakst. Yeah.
ko jūs tur muļājaties? Es tad nebūšu visu dienu. Nu, vai jūs ziniet, kāpēc es jūs šodien izvilku ārā no raktuvēm? Nē? Protams, ka neziniet. Es te visu zinu. Ceļieties. Mūsu pas. Es teicu, sēdieties! Pareizi. Kur es to? Manā pasaulē ir ienākuši nelūgti viesi. Un ko mēs darām ar tām būtnēm, kuras man nepatīk? Ieslogam. Pareizi, ieslogam. Un nekad nelaižam viņus prom. Tā kā fejas? Malacis, tā kā fejas. Rīt jau būs brīvdiena. Jums ir jāatrod šie īpatņi. Bet mēs viņus jau redzējām. Jūs viņus jau redzējāt? Jā, un paņēmām no viņiem šo te sārakstu. Vismaz kaut kam jūs darīt. Ziemassvētku vēlmju saraksts. Mums ir darīšanas ar rūtiem. Šis man vēlāk noderēs. Tagad man jāizdomā plāns, kā lai noķer tos rūtus. Kāpēc un nav dīvāna? Tur tagad jābūt dīvāna! Perfekt! Vismaz kaut ko jūs mākat. Jā, rūt. Jā. Ģeniāli! Šis plāns ģeniāls, jo es esmu ģeniāls! Ģeniāls, ģeniāls! Ņem šīs konfliktas. Ņem! Turi! Še! Kas ir konfliktas? Tu zini, kas ir ogla? Jā. Konfekte nav ogla. Nav ogla. Nesmažo kā ogla. Ar šīm konfektēm jūs iemānīsiet rūķus. Būri! Jā, būri! Būri, Feres! Es izdomāju būri! Viņš būris, viņš būris. Galvenais, noķeriet to egli. Egli ir bīstama. Viņa vēlas kaut kādu Ziemassvētkus manā valstībā. Bet kas ir Ziemassvētki? Nieki vien. Tie jums nav vajadzīgi, tie nevienam nav vajadzīgi. Es būšu savā kūrī. Rūķi, egle, sagūstī. Konfekte nav ogle. Ziemassvētki, nieki. Labi, pie darba. Iesim paslēpsimies. Vai tālu vēl? Vai ilgi vēl jāiet? Tu pacieties, tu līd būsim galā. Īsti Ziemassvētku konfekte. Varbūt Ziemassvētku feja jau ir brīvībā. Varbūt tās ir norādes. Un ja mēs tām sekosim, mēs varētu nokļūt pilī. Jā! Jā, ejam! Skat, vēl konfekte! Jā, jā! Jā, jā! Ha! Mēs jūs sagūstījām! Un vedīsim pie viļa! Mēs iesim pakaļ vilī! Ejam! Vilim! Tas nozīmē, ka mēs jau esam pilī! Klusu! Nu redzi, kā mans ģeniālais plāns nostrādā! Nē, mans! Mans gan! Bet es esmu vilī mīļākā! Mīļākā nes nogas! Ārā! Kāpēc tu izdarīji? Tu neizdarīji? Es redzēju, ka tas bija tu! Tu neko neredzēji! Es vairs nevaru izturēt šo stresu! Ai! Beidziet! Mana uztrauka arī visu skujas sāka, bija mieru! Tikai mieru! Vai jums patīk pasakas? Kas ir pasakas? Nu tad, klausieties! Šajā laikā, pirms 2012 gadiem, dzīvoja Ziemassvētku feja. Viņa pavicināja savu burvju nūjiņu un uzbūra brīnišķīgus svētkus, kurus viņa joprojā lielā ģimenes lokā. Kad pienāk šis svētku vakars, visa ģimene kokā rotā eglītes, cep pīrādziņus un cepumus. Un dāvinīt otru dāvanas. Dāvanas? Dāvanas?
tehniskā palīdzēt? Jā, jūs varat mums atbrīvot no šī būra. Bet ko teiks Vilis? Gan jau būs vārt. Paldies jums, dārgie bērni! Bet ir vēl kāda lieta. Visa šī apadraša laikā mēs esam pazaudējuši bērnu Ziemassvētku vēlmi sarakstu. Vai jūs zināt, kur tas ir? Saraksts? Jā, viņš viņu atdeva Vilim. Nē! Viņš nezināja, kas ir svarīgs. Mieru, tikai mieru. Patiesībā mēs uz šeit nācām, lai sameklētu Ziemassvētku feju. Vai jūs zināt, kur mums viņu meklēt? Nē, nezinām gan. Es gan zinu. Es arī zinu, un esmu dzirdējis, ka viņa pils augstākajā tornī ir iesaldīts vairākas fejas. Nu tad dodamies turiet. Sakojiet man. Bet Vilis! Viņš neko neteiks. Vai jūs ticat brīnumiem? Jo pēc brīža mēs tik tiešām tiksimies ar īstām fejām, kuras ļaunais Vilis ir ieslodzījis savā mātnieces pilī. Jā, ko viņas tur diez dara? Skatāmies, kas notiks tālāk. You just gotta give me that look. When you give me that look, then the pretty's coming out. Excuse me, you're a hell of a guy. You know I really gotta thank my American guys. I mean, you saw thinking in eyes. I can tell that you're in touch with the feminine side. Yes, I did. Somebody please tell them who the F I is. I am Nicki Minaj, I'm Matthew Duca. That cool up and chug you Duca. Un es arī
Ziemassvētki ir gan Mārnijā, gan pie mums. Priecīgus Ziemassvētkus!
vakarē pelēkā, nāc ar mani palēkā, turī mani cieši cien, lai mums labi iet. Pie vakarē pelēkā, nāc ar mani palēkā, turī mani cieši cien, lai mums labi iet. Čīnu čāru koksā, koksā, čīnu čāru koksā, čīnu čāru koksā, koksā, turī mani cien. Čīnu čāru koksā, koksā, čīnu čāru koksā, čīnu čāru koksā, koksā, lai mums labi iet. Padosmojies, parājies, bet man kaklā karājies, turi mani cieši ciet, lai mums labi iet. Padosmojies, parājies, bet man kaklā karājies, turi mani cieši ciet, lai mums labi iet. Čīmu čāru kopsā, kopsā, čīmu čāru kopsā, čīmu čāru kopsā, kopsā, turi mani ciet. Čīmu čāru kopsā, kopsā, čīmu čāru kopsā, čīmu čāru kopsā, kopsā, lai mums labi iet. Piepusus ir pieturies, nāc ar mani ieturies, jau jau pildu drūzi liet, lai var dancoties. Piepusus ir pieturies, nāc ar mani ieturies, jau jau pildu drūzi liet, lai var dancoties. Čīmu čāru kopsā, kopsā, čīmu čāru kopsā, čīmu čāru kopsā, kopsā, turi mani ciet. Čīmu čāru kopsā, kopsā, čīmu čāru kopsā, čīmu čāru kopsā, kopsā, lai mums labi iet.
Valdi katrā no mums, lai sirds silta un sasilda ikvienu, ko satiek ceļā, lai acis saskata gaišumu, kas paveras, dāvājot tikai labu, lai jaungada brīnums vispirms notiek mūsos. Oh, Santa, Santa.
atkal ir Ziemassvētku laiks, un atkal darbīgi, kārtīgi, centīgi skolēni un talantīgi darbīgi skolotāji ir devuši mums iespēju piedalīties skaistā Ziemassvētku izrādē. Šajā izrādē, kā skatītāji, bija 5., 6., 7. un 8. klašu skolēni. Es domāju, ka mēs visi ar prieku baudījām šo skaisto priekšnesumu, un mums ir pārņēmis, jeb vēl mums ir pārņēmis vēl nedaudz lielāks Ziemassvētku prieks. Mēs jūtam, būs svētki, pavisam netālu. Ziemassvētku noskaņas vairojas, un mēs priecājamies par to, ka atkal gadu esam nodzīvojuši, acīm redzot, daudz labus darbus esam padarījuši, un godam varam sagaidīt svētkus. Es gribu teikt paldies visiem tiem, kas šodien mūs priecēja ar uzvedumu. Tas bija ļoti jauks. Paldies visiem, kas sagatavoja uzvedumu, sagādāja mums šo prieka brīdi. Un liels paldies arī jums visiem skatītāji, jo jūs taču nācāt zinādam. Ir svētki, un mēs visi citam smaidīsim un būsim priecīgi par to, ka varam būt kopā. Šodien mēs gribam sveikt jūs visus Ziemassvētkos, un tiem skolēniem, kuriem mācībās ir īpaši labi veicies un kuri īpaši daudz ir darījuši skolā un līdzējuši arī citiem, mēs gribam teikt īpašu paldies un pasniegt mazas veltes. Un tagad es lūkšu palīgā man kolēģis, lai mēs to izdarītu. Nu, tātad, 7. B klase, Evelīna Smirno, lūdzu. Laura Bukēviča, 6. B klase. Māris Popēns, 8. A klase. Laura Kamaldiņa, 7. B klase. Diāna Ļuļa, 8. C klase. Septītā A klase vienkārši būs nākamajā ierīdē, tāpēc mēs viņu jāvaniņus atliekam. Anda Gasiņa, 6. C klase. Inta Žēgas, 6. C klase. Inta! Lakījumus Jāgina, 6. C. Agita Klešķevska, 8. B. Undīna Kobiķeva, 8. B. Raimā Polnīs, 8. B. Melisa Mukāna, 7. B. Anna Katrīna Norekberga, 6. A. Eriks Šeipe, 8. C. Anna Evelīna Ivanovska, 6. A. Elizabeta Gūtmane, 8. C. Katrīna Ģēvele, 6. A. Toms Kusiņš, 7. C. Žanete Aržanovska, 8. A. Zana Liepiņa, 6. B. Severins Kaužēns, 8. A. Jēgors Maļējevs, 7. C. Rita Zariņa, 6. B. Guna Raimonda Vende.
Andrejevs. Madara Leoke. Simona Alkšere. Semestrim būtu iespēja mājās saviem vecākiem aiznest labas, labas liecības, lai prieks mājās, lai jums saticība, veselība un pārticība. Un tagad vēlreiz aplausu mūsu māksliniekiem.